Atkalīs rudenīgs mietus, jo ļautamus un balta šalti šķīs. Šādā dienā jauns vai vecs, visam peļķiem pāri lecs, visur lietu sārgu raibā sēnes rēc. Lai tik līst rudenīgs mietus, šādā dienā patīk man alijas klīs. Patīk man blakus tev, vienā soļu ritmā klusējot iet, lietus kā dziet. Baigi ilgi un tālu dziļi jādomā. Pirmais festivāls, manuprāt, pirmais festivāls varētu būt tāpat Olgas Disinīte, kur mēs arī šodien uzstājāmies kopā ar Okrats akadēmiju. Par godu tom, ka Baltic Beach Party ir 10 gadu jubilēja. Tā bija Olgas Disinīte, kā tāds liels festivāls, kur es pat nepiedalījos. Es esmu pat piedalījusies šajā Olgas Disinītē, bet tas bija tāds kā festivāls, ko es vēroju no malas. Mammai teicu, mammas, ka mazliet paskatīties, kā tur ir, un tad jau varbūt cer kādreiz piedalīšos. Kas bija pats seksīgākais moments līdz šim tavā karjerā, ko tu esi sajūtusi no publikas puses? Tas varētu teikt tā, pats seksīgākais moments, ka esmu uz skatuves bijusi, ir bijis tas, ka es esmu uz skatuves, un nevis viens, tā teikt, atsevišķi personāšu puisis, bet Veselas bars publika ļauj, es mīlu tevi, Samanta. Nu, tas tiešām ir skaisti. Un, ja es nemaldos, tas bija pat Lapmišķiem zvejnieku svērkos. Tas tiešām bija tā, ka tu reāli apmulsi, tu vairs nedzirdi ne monitoros kontrolēs, kas skan ne balss, ne pavadījums, bet tu liekas, ā. Kāda ir bijusi lielākā laža, kas tev ir gadījusies, teiksim, konča laikā? Nu, tāda varbūt arī smieklīgs kaut kāds gadījums. Nē, nu, protams, lielākā laža bijusi tāda, kad ir parasti es strādēju uzstājas vasarā. Un augstupiešu kurpes kājās. Un tu dzied, un tu staigā, tur kusties, un beigšu tu jūti, ka tu vairs vienu kāju vairs nevar pakustināt. Tas nozīmē, ka papēc ir iesprūdis starp tiem dēļiem, tai dēļ grīdā. Bet tad es tā forši izgāju no skatuves situācijas, vienkārši novilku abas kurpes, un tam man daudz jautāja, a, kāpēc tu novilku kurpes? Tas bija tā paredzēts? Es saku, jā, bija tā. Bet tā sajūta, kas bija iekšē, tas bija, ko man tagad darīt? Ārprāts. Kur ir pat neparastākā vieta, nu tāda, ko pat nevarētu vispār iedomāties, un to arī pat neiedomājies, pirms tu tur uzstājies? Es nevarētu teikt, ka tā būtu viss neparastākā vieta, bet tas man pašai bija tāds liels pārsteigums, ka mūs uzaicināja, tā teikt, uz privātu pasākumu, un tur cilvēkam mājās, privāta mājā, bija lielā estrāde. Es pat... Tas bija Latvijā? Tas bija šeit pat Latvijā, jā. Es pat nemānos pateikt tādu par kā šeit Baltic Beach Party galvenā skatu. Viņam bija tāda mājās dārzā uzcelt. Un tur mēs bijām uzaicināt dziedāt. Tas man bija tāds, wow, ko tad cilvēku nodarbojās. Tas tiešām bija tā liels pārsteigums. Kad bija pirmā reize un atkal kas tā bija pa vietu un laiku, kad tu kāpi uz vienas skatuves, nav runa par to, ka tu kopā uzstājies ar šo mākslinieku, bet ka tu biji vienā lainapā ar kādu no savām, nu tādām tiešām lielām mūzikas autoritātēm. Tas bija Rumānijā, kad piedalījos Giorgio Gregorio festivālā, kuris pārstāvēja Latviju. Tas bija 2 gadus atpakaļ vasarā. Un pie manis pienāca tāds vīrietis, kurš mani tā kā piedāvāja uz sadarbību. Un es tādu apmulsus nezināju, kas pa cilvēki ir. Un tur man viss tādu, kā tu nezini, kas tas ir? Tas bija cilvēks, kurš arī bija pārstāvējis Rumāniju Eirovizijā. Un jā, viņam vārdiņš? Martins. Manuprāt, Martins. Martins. Tīri precīzi nepateikšu, bet tas bija vienos Martins bija. Un tā bija man tā tiešām tā kā autoritā. Jā, ka viņš man ir uzrunājis, ka mēs darījām uz vienas skatos, tā teikt. Tas tiešām bija fantastiski, kā arī poļu rokgrupai Tenīs, ar ko es arī ierakstījos, ar viņiem kopēts albumu. Tas
tikai, diemžēl, ir tikai Polijā. Un tā arī man bija tāda liela wow, tā, ka nu, tiešām tā ir pazīstama poļu rokgrupa, ar ko es esmu uz vienas skatos. Un es vēl maziņa, es atceros, man bija 15 gadu, tas tiešām bija tā Tu noteikti, ja esi saskārusies ar tādu burvīgu jēdzienu kā dzeltenā prese, varbūt kas ir tāds lielākais bullshits, ko tu līdz šim esi pa sevīm izlasījusi, un tagad vari pateikt, nu tā, mīļie LMK skatītāji, nu tā totāli not true. Jā, es varu pateikt. Pats lielākās muļķības, ko es esmu par sevi lasījis, to, ka es tiešām nebaidos par to teikt, jo tā ir tiešām dzeltenā prese, par ko man no sākuma bija ļoti sāpīgi tā lasīt. Un diezgan arī smieklīgi par to, ka Samanta Tīna ir transvestīts. Bet es neesmu transvestīts. Jo tas ir, es nezinu, nu, dzeltenā prese paliek dzeltenā prese. Un tas ir varbūt manu sarkano matu dēļ, lielo lūpu dēļ un skropstas. Un kas viss ir dabīgs, nu, izņemot skropstas. Bet, nu, meitenes paliek meitenes, sievietes paliek sievietes. Un tas tiešām bija tāds, jā, kad bija, es atceros parādījies rakstāts. Anetē Sončikai parādījusies konkurence, jau konkurentes, Samanta Tīna, transvestīts, uhuhu! Tā, tev ir 3 sekundes, man liek, lai tu nosauc latviešu valodā ļoti vasarīgu hītu un paskaidro, kāpēc tev viņš tieši tagad ienāca galvā. Ļoti vasarīgs hīts latviešu valodā, tas ir mans pirmais radio singles, Auga Auga Rūžiņa, ko var nolādēt, lejuplādēt. www.platforma.lv atrast manu mūzikas sadaļu. Kāpēc tas ir vasarīgs un kāpēc man? Tāpēc, ka tieši tagad pēc šova ir sāksies vasara un šī Auga Auga Rūžiņa man ļoti daudz ko nozīmē. Un tas arī solās būt man pirmā solo albuma, kā teikt, titula dziesma. Nu, un pat cik tu pati pieskāries šim singlam, tad varbūt izstāstīvi video formātā. Nu, kāpēc tieši šis gabals? Šis gabals mani ļoti uzrunāja tādā ziņā, ka šo dziesmu nevajag uztvert. Protams, to vajag arī uztvert tā, kā viņa ir pasniegta, ka tu protestē pret visu, bet es tajā paužu to, ka Latvijā ir ļoti daudz spēcīgu mūziķu, ļoti daudz spēcīgu, krāsēnu, interesantu, kas Latvijas skatuvējā arī pietrūks, un es ceru, ka viņi arī viss būs kādreiz lielā skatuves Latvijā. Bet šā dziesma vienkārši simbolizē to, ka nekad nevajag apstāties pie pirmā kritiena, vajag iet, cīnīties un darīt tālāk, vajag saņemt sevi grožos, vajag nospraust sev uz to vienu un lielo mērķi un neredzēt blakus tās lietas, tos kritiens, kas ir apkārt, vajag vienkārši iet un protestēt. Vienkārši es esmu, es gribu, es varu un es būšu. Kādiem ingredientiem ir jābūt tā tavā ideālajā vasarā? Izrietot no tā, kas ir šobrīd laiks, vasara, tieši pēc Okrats akadēmijas šova, ideālā vasara būtu tādu. Perfekti nostrādāt Okrats akadēmijas tūru, plus vēl savi koncerti, kārtīgi sagatavoties mācībām Londonā un labi, tā jau nebūs vasara pēc Londonas, ka es atgriezīšos, bet nu viss tā forš, kā teikt, ievirzīt uz Londonu, sagatavoties kārtīgi, lai ir tāds spēks gan sirdī, gan arī prātā. Lūdzos reiz, paliec vēl kādā drausmīgā viegumā, no cilvēka paliek tās. Neaizējis niekos, lūdzos reiz, paliec vēl kādā drausmīgā viegumā, cilvēka paliek tāds.